Strauji tuvojas latviskākie svētki Līgo un Jāņi. Vairākus gadus madonieši galdā varēja celt vietējo Madona salu, taču mainoties dažādiem apstākļiem, alus ražošana aptuveni uz gada tika pārtraukta. Nu jau kā 3 mēnešus alus tiek darīts jaunā vietā, un tam ir jauns nosaukums – Baudalus. Baudalus dzīvo mums vienkārši no tā, kad bija jāizdomā jauns nosaukums, par cik sākās jauna alus ražošana, un tad mēs izdomājām, kad mums vajag kaut ko pilnīgi jaunu, mēs esam jaunās telpās, mēs neesam ar kaut kādu šausmīgu senu vēsturi, kaut ko jaunu, modernu, arī logo, kā jūs redziet, ir tāds pavisam vienkāršs, bet saprotams. Un Baudalus dzima no tā, ka cilvēki pamazām garšojot un degustējot mūsu alu, vienkārši teica, jā, ka viņš ir baudāms, viņš ir garšīgs, un tad mēs izdomājām, alum iedot vienkārši pavisam kaut kādu jaunu vārdu Baudalus. Baudalus vēsturu meklējumu jau pirms daudziem gadiem, kad roku alus darīšanā iemēģināja Madera vectēvs. Svarīgi ir, lai alus ir tāds, kādu to darījuši senči – stiprs ar izteiktu garšu un mazliet saldens. Recepti un tie pamata principi, protams, ka tas ir saglabājies kaut kādā veidā, tas viss ir galvā, bet nu, pamazām arī ir kaut kādas savi uzlabojumi veikti tam alus kvalitātei un dažādas šķirnes gatavojam, kamēr pienācām pie vienas noteiktas, ko patreiz arī cenšamies kvalitatīvi ražot. Alus darītava gadā spēj sažot 15 tonnām dzēriena, kas neesot nedaudz, nemaz. Līdz šim ar visu tikuši galā pašu spēkiem, taču palielinoties pieprasījumiem radusies vajadzība pēc jaunām iekārtām. Patreiz esam vienīgo, ko finansējumu dabūjuši, pateicoties Madonas novada domei. Ir tāds projekts Madona var labāk, ar viņu atbalstu. Mēs tagad iegādājamies vēl 2 cisternas, kas nāk no Vācijas priekš uzglabāšanas. Pārējais viss tikai un vienīgi pašu līdzekļiem izveidots. Pašlaik alus tiek realizēts uz vietas. To var iegādāties gan darītavā, gan vienā no vietējiem krodziņiem. Produkcija tiek vestā arī uz Rīgu un Jūrmalu. Nākotnes plānos ir izveidot arī nelielu alusētu turpat pie ražotnes.